Dzirkstoši un tik īsti, ka grūti noticēt. Magone nopietni ķeras pie vīra meklējumiem. Tu zini, es tagad braukšu uz Ameriku tieši. Nu, tu iedod man savu fotogrāfiju līdzi. Mīlestība, romantika un nebeidzam pārsteigumu virkne šovā Slavenības bez filtra. Sirsniņa. Kas tas metotiņš? Tiekamies no 22. augusta pusdeviņos, tagad stundu garās epizodēs jaunajā STV dzirstošajā rudens sezonā. Raidījumu piedāvā 1188 LV. Tagad arī ziņas, izklaide un video.